Es lieku sveicināti skatītāji. Atzīšos, ka man šis septembris, tāpat kā jums, ir atšķirīgs no iepriekšējiem. Ļoti liela neziņa, kas būs rīt, parīt, aizparīt. Un tā nu tas ir. Tas rada stresu. Un stress, kā mēs zinām, ļoti ietekmē mūsu veselību. Par to būs arī šīs dienas raidījums. Ārā čivina putniņi, miers, klusums. Lai gan ļoti bieži mūsu raidījumos esam stāstījuši par stresa situācijām, kā tajās rīkoties un kā atpazīt to, ka ir stress un ko pats svarīgākais darīt, lai nenorautos, kā saka tautas valodā. Un, atgriežoties pie putniņiem, teikšu, ka šis miers un klusums pirmoreiz dzīvē man rada tieši pretēju sajūtu. Tas rada stresu, jo mēs nezinām, kas būs rītdien. Un par stresa situācijām šodien kopā ar Andreju, kurš ir farmacēts un kuram stress nebūtu nav sveša lieta, arī mēs diskutēsim. Un mans pirmais jautājums jau ir uzreiz provokatīvs. Ir stresaina situācija šobrīd ikdienā tavā? Nu, šis periods ir, teikšu godīgi, visiem, nevis daudziem, bet visiem cilvēkiem nervu sistēmas pārbaudes periods. Cik cilvēki stiprinājuši savus nervus pirms tām, teiksim, cik rūpējušies par savu veselību un tā skaitā arī nervu sistēma. Ja? Un šis periods parādīs, kuram nervi izturēs šo pārbaudi. Ja? Un, teiksim tā, par cik es visu šos gadus esmu periodiski lietojis NervaStrong, ja? Un tad es jūtos diezgan normāli. Protams, apkārtējā vide, realitāte, viņa ir tā kā mainījusies, diezgan stresa slodzes ir daudz. Ja? Bet es spēju to noturēt, nokontrolēt, nofokusēt sevi, ja, un līdz ar to nezaudēju savas, nu, teiksim, koncentrācijas spējas. Bet es tik daudz tagad esmu palasījis, jo laiks ir par to, ka vajag domāt pozitīvi. Tā ir tīra teorija, ko kā tu teiksi? Es teikšu tā, visi šitās grāmatas, teiksim, tēmas, doma pozitīvi, bišķiņ tiešām zaudējuši aktualitāti, ja, jo šodien tiešām ir vairāk, teiksim, jāsaņēmas, ja, un jāpieņem realitāti tādu, kā ir, ja, un es šodien popularizēšu citu vārdu, nevis doma pozitīvi, bet adaptējies. Kas ir tā fizioloģija, kas mainās stresa apstākļos? Nu tas iekšējais kaut kāds, nu, ir kaut kāds psiholoģiskais karš, kas man jāizcīna šajos stresa apstākļos? Nu, stress, principā ar savu ieiešanu cilvēka dzīve, viņš rada tā kā tādus, nu, savu veidu stresa bioķīmiju. Ja? Palinās dažādi visādi stresa hormonu līmeņi, ja? Un tie sāk kaitināt to nervu sistēmu. Ok, es saprotu, sirmi, mati. Pēc kāda laika iespējams. Šodienas lietas nekur nav pazūdušas. Bērniem jāmācās skola, jāturpina kaut kās. Ja? Tev darbu ir jāpilda vai nu no mājām, vai nu tomēr kaut kā jābrauka uz to darbu. Un tu nezinu, arī to nepiezvanies, nepateiks, ka mēs, diemžēl, samazinām jā, cilvēku skaitu. Jā, un ir daudz cilvēki, kam jau to paziņoja, teiksim. Ja? Un tas rāda tiešām ārkārtīgu lielu spiedienu uz nervu sistēmu. Ja? Un, teiksim tā, nerviem ir jādod kaut kas papildus, jāizstrādā to kaut kā papildus, ja? Lai tā stresa bioķīmijā tiktu pārvarēta. Un es pieņemsim pēdējā laika ļoti pamanīju, ja, ka vecāki cilvēki sāk stipri vairāk sportot, iet ar nūjošanu nodarboties, pat skriešanu, vienkārši pastaigāšanu. Ja, un tas vienkārši atgadina to, ka viņi sāk vairāk domāt par savu veselību, par veselības stiprināšanu un turpat arī nervu sistēmu stiprināšanu. Ja, viņi stresa bioķīmiju pārvērš pozitīva bioķīmija, teiksim tā, stresa bioķīmija, ja? Un tur viņi dabū tos visādus endorfīnus, tas, kas liek viņam pēc tām smaidīt un tā tālāk. Ja? Ar fiziskām aktivitātēm mēs to varam panākt, teiksim tā. Ilgāk fiziski pastrādājot, mēs emocionāli sevi uzlabojam. Un tas šodien, tas ir ļoti, nu teiksim tā, ļoti dārga prece. Andrej, es paskatījos statistiku un tā liecina, ka par 10% ir palielinājis šajā krīzes laikā alkohola patēriņš. Es atzīšos, ka tā slavenā vīna glāze ir kļuvusi par tādu, diemžēl, regularitāti manā ikdienā. Es varbūt tam vairāk neticu, ka tas noņem stresu, bet ko darīt? Kā nu, uz pirmo, jā, it kā ir vēlme paņemt to vīna glāzi vai aliņu, principā. Nu, tad es aizmienu. Jā, tad te jārunā bišķiņ varbūt detalizētāk jau kā ārstnieciski, teiksim, no kā vairāk tās bezmiegs, ja? Bet īstenībā pa 10% tas ir maziņš cipars. Ja? Es lasīju vispār pa 70% palielinājis tas alkohola patēriņš. Ja?
Un tas, diemžēl, ir slikti, jo alkohols, nu, jā, viņš no vienas puses īslaicīgi uz vienu momentu, uz to sākuma momentu, viņš tā kā mazina to spriedzi, noņem, relaksē, jā. Bet kas būs nākamā diena, ja tā bija ne tikai viena glāze, divas, trīs, varbūt nu, vēl vairāk, jā. Un man, teiksim tā, pēdējā laikā es atšifrēju vienu mītu. Izradās, tas ir mīts, jā. Ir pateikts, ka ja viena glāzīte alkoholu, teiksim, glāzīte vīna glāzi vai alkohola deva pa dienu, ka tas ir normāli, pat veselīgi, un tad tas ir labākais, ko alkohola kompānijas var sarīkot cilvēkam. Jo šajā gadījumā rodas pierašana. Es gribu uzdot jautājumu padomāt, kas būs, ja cilvēks pieņemsim divas nedēļas pēc kārtas, katru dienu pa vīna glāzi, pa divam vīna glāzim lietos katru dienu. Kas būs ar viņu pēc divam nedēļam? Jau sāksies alkoholisms. Principā atkarība sāk veidoties, ja? Un mēs sākam redzēt nu, cilvēkā pazīmes, ka nu, viņš jau bez alkohola it kā nevar. Ja? Un otru gadījumu varam paskatīties, kas būs, ja cilvēks sāks lietot dažādas nervu sistēmas, vitamīnus, to pašu nervostrongu, ja? Kas ar viņu būs pēc divam nedēļam. Es zinu, ka cilvēks iespēc nākamā iepakojumā nopirkt, jo viņš jutīsies labāk, viņš jutīsies, ka viņš stresa slodzi notur, viņš nepsiho pie mazākam kairinājumiem. Ja? Viņam mazāk tā aizskaitinamība, viņš pats spēj sevi nofokusēt. Skaidrā prātā. Skaidrā prātā, jā, jā. Kas ir vēl tie blakus faktori, kā cilvēki mēģina apzināt vai neapzināt tikt vaļā no stresa? Vai kā stresa pakļauj cilvēku? Nu, teiksim tā, atbildes viena no atbildes reakcijām pret stresu, ja, to, ka mēs ne tikai sākam dzert, mēs sākam ēst. Jo parasti, kad mēs paēdam, mēs atkal jūtamies atslābuši, tā mums labi, relaksējamies, ja, un forši, un tāpēc ir tas tā tieksme uz kaut ko paēst, un īpaši varbūt arī uz saldumiem vēl. Nu, tas varētu būt saistīts ar to, ka stresa apstākļos smadzenes pastiprināt, saka, izmantot glikozi, ja, viņa skrīt līmenis asinīs, teiksim, smadzenes, ja, un tad gribas kaut ko saldu uzkost, ja, lai bišķiņ atjaunot to līmeni, ja, un tāpēc arī velk uz to saldumu, ne jau uz tiem salātiem un kaut kā tā. Un uz kašķi arī, jo mājā visi saldumi noēst, un tu meklē vainīgo. Jā. Tā man ir bijis. Kāpēc nav atkal makarons? Kāpēc ir? Kur man ir cepa? Mēs viņš noslēp. Bet, Katrīn, vai tā ir, ka visa problēma sākās galvā arī stresa? Nu, protams, ja mums jau faktiski ja mūsu nervu sistēma, tas ir tāds viens liels orgāns, uz ko iedarbojas viss. Gan mūsu visas slimības, gan arī vielmaiņas procesi, gan arī toksiskie procesi, ja tas pats alkohols, ja? Gan arī, protams, ja tas padziļinātais stress. Tātad, kas ir padziļinātais stress? Nu, redzi kā, ja tā kā cilvēkiem, ja norīt ikdienā, ja kaut kādi psiholoģiskie, emocionāli, fizioloģiskie procesi, to visu arī kontrolē mūsu nervu sistēmu. Un līdz ar to, ja tā kā ja rodās sistēmiski, ja visu laiku tev padruskai pīlu un pīlu kaut jā. Kāda inde, ja, nu skaidrs, ka vienu momentu, ja mūsu nervu sistēma vairs neizturiet to stresu. Un viņi sāk izpausties ar kaut kādām psihiskām uzvedības traucējumiem, ja ar kaut kādām fiziskām ciešanām. Cilvēki, ja tā kā sāk baidīties no kā, ja, un viņi izmainās kā personība, ja, un tu redzi, ja to cilvēku, pirms diviem mēnešiem, un tagad, un tu saproti, ka tas ir pilnīgi divi dažādi cilvēki. Andrej, tu kā farmacēts, vai tu vari nu, izskaidrot man, kādēļ tieši nervostrongs ir nu, labāk šajā situācijā? Farmacēts parasti jebkuru preparātu kastīti, viņš pagriež otrā pusi un skatās to sastāvu un uzreiz pēta. Ja? Un kā farmacēts, es tiešām varu pateikt, ka ir ļoti pilnvērtīgs sastāvs ar atbilstošam vajadzīgam devam, jo devam ir liela nozīme tomēr. Ja? Tur ir baldriāna, melisas, pasifloras ekstrakti, āpiņu vilkābeles, piparmetras un asinszāles ekstrakti. Katram ekstraktam piemīt noteikta iedarbība uz nervu sistēmu. Ja? Šie augi pārbaudīti jau gadiem, teiksim, es baidos pateikt, ka simtiem, ja, bet jau 10 gadiem jau pārbaudīti. Pats nervostrongs ir jau, teiksim, 10 gadi Latvijā. Ja.
un viņš pierādīs savu efektivitāti. Tad ir B grupas vitamīni, tad ir magnīs. Ja? Visam tam ir ļoti liela nozīme, lai nodrošinātu to normālu nervu sistēmas darbību. Un līdz ar to lietojot regulāri katru dienu pa divam kapsulam. Es labāk uzskatu, ka pa divam kapsulam, lai labāks efekts. Ja? Un tad tiešām pēc divām nedēļām mēs iesim pēc nākamā iepakojuma. Ja? Un manuprāt, es varu pateikt to, ka nav nekādu miegainību, tas nav tā, ka paņem divas kapsules un nedrīkst sēsties pie stūras, ka tu skaties sienā un tev viss griežās. Tā ir... Receptūra speciāli bija izstrādāta tāda, lai tiešām dienā pa dienu lietot nervostrong nebūtu nekādas miegainības, tādas nu, dulla gala un kaut kā tāds. Ja? Tas ir dabisks vitamīnu, augu vitamīnu līdzeklis preparāts. Ja? Kas domāts nu, mūsdienīgiem cilvēkiem. Tā jau mēdz teikt, ja tu nespēji izmainīt situāciju apkārt, tad maini savu attieksmi pret situāciju. Nu jā, un es nevēl te teicu vārds adaptācija šodien liela loma šim vārdam. Ja? Un nervostrong palīdzēs tev efektīvāk un ātrāk adaptēties jaunai realitātei. Jā, starp citu, realitāte būs jauna, bet ģimenes locekļi tie paši, draugi tie paši, kolēģi tie paši un īstais brīdis rūpēties arī par viņu veselību. Šobrīd aktīvi norit Eiropas sporta nedēļa, un tādēļ mūsu ieteikumi, kā sportot veselīgi. Tieši tāpat kā viss organisms, arī locītavas noveco, un tās vairs nevar izturēt tādu fizisko slodzi kā 20 gadu vecumā, tāpēc par tām ir regulāri jārūpējas. Nu, runājot par uzbūvē. Locītava ir divas vai trīs kaulu savienojums. Kaulu virsmā pārklāja. Skrimslis. Iekšā locītāvā atrodas sinoviālais šķidrums, un viņa kopa nodrošinā amortizāciju locītāvai, kā arī aizsargā kaulas no berzēšanas. Apkārt locītāva ir sinoviālais apvalks, saites, muskuli, un tie savukārt stabilizē locītāvu un no otras puses nodrošinā to kustību apjomu, kas ir paredzēts šai locītāvai. Ar gadiem mainas mūsu visi haudi un tā arī skrimšlis. Un var pateikt, ka noteikti savu lomu spēlē arī genetika, pārmērīga slodze un klimaks, ja, tad hormonālas pārmaiņas. Rezultātā skrimšlis paliek sausāk, bojājas viņu struktūra, zaudē viņš savu elastitāti, viņš paliek mazāk, šaurāk un mazāk arī sinoviālais šķidrums locītāvā un arī veidojas osteofīti. Rezultātā kaulu locītāvu funkcija mazinājas pakāpeniski un veidojas apjūs sindroms. Kādi faktori ietekmē locītāvu veselību? Nepavelti saka, mēs esam tik jauni, cik jaunas mūsu locītāvas. Ja? Un ja mēs kaut kādu funkciju neizmantojam, tad pakāpeniski mēs viņu zaudējam. Ja? Un ikdienās aktivitātes mūsu amplitūda, locītāvu kustības amplitūda diezgan maza. Un ar vingrošanu mēs varam saglabāt to kustību apjomu, kas ir paredzēts šai locītāvai no dabas. Gadiem ejot locītāvu veselībai nepieciešamas arī papildus uzturvielas, kas vairs dabiskā ceļā neizstrādājas pietiekamā daudzumā. Piemēram, kolagēns. Tā ir obaltuma viela, kas nepieciešama skrimšļu un kaulu normālajai funkcionēšanai. Dosimies tagad uz aptieku pie farmaceita, lai uzzinātu, kādi ir viņa ieteikumi locītavu veselībai. Zemiogēmze ir radīts Šveicē. Viņš ir dabīgas sastāvdaļas produkts, kas sastāv no divu veidu kolagēniem. Tas ir unikāls produkts. Zemiogēmze sastāvā esošais patentētās formulas CoPure. Kolagēns ir tāds pats kā dabiski saitēs, cīpslās, kaulos, muskuļos un ādā esošais. Organismam nav nepieciešams saņemt tās vielas papildus apstrādāt. Ķermenis tās viegli absorbē un nogādā tur, kur tās visvairāk nepieciešamas. Kolagēns ir locītavās un ar gadiem ejot viņas daudzums samazinās. Tāpēc viņš ir vajadzīgs papildus uzturā. Līdz ar to, lietojot ciemio gēmze, mēs palīdzam uzturēt locītavu veselību. Bet runājot par locītavu veselību, nedrīkst aizmirst arī par kustībām. Un ja vēl aizvien ar fiziskām aktivitātēm neesi pārgājis uz tu, tad šis rudens ir īstais laiks, lai to izdarītu. Sāc kustēties! Tavām locītavām tas noteikti nāks par labu.
ko jūs man tagad noteiksiet? Tad, jebkurā pacienta izmeklējuma vienmēr sākās ar redzes asuma pārbaudi. Tā skaitā arī pirms katrakts operācijas būtiski noskaidrot, cik tad pacients labi vai slikti redz. Tā, vai jūs šeit varat nolasīt burti? F, Z, D, N. Tagad jau sākās problēmas. V, H, R, N, N, nē, R, O, F, Z. Un tālāk jau es man arī jāmēr. Šeit jau mēs redzam, jā, ka ir grūtības, bija arī dažas kļūdas. Nākošais būtiskais izmeklējums, jebkuram pacientam, kas ir nonācis pie acu ārsta, ir acu spiedienu mērīšana. Tā skaitā pirms katrakts operācijas acu spiedienu lielums ir būtisks. Kas tad īsti ir katarakta? Katarakta ir lētas apduļķojums. Un, lai labāk saprastu, lai cilvēks varētu redzēt gaismas stariem, ir jāiziet cauri visai acī un jākairina tīklene. Un tālāk šis impulss aiziet uz smadzenu un mums veidojās attēls. Bet katarakta veidojās gadījumos, kad apduļķojās lēca. Bet kā es varu uzzināt, kad man tā lēca ir apduļķojusies? Šeit ir tādi dažādi gadījumi, jo viens gadījums, kad ārsts apskata un ierauga, ka ir katarakta, un dažkārt mēs redzam, ka lēca ir diezgan duļķaina, bet cilvēks vēl cauri šai duļķainai lēcai pa kaut kādu caurumiņu redz, un šajā gadījumā nekādu sūdzību nav, un pacientam ir katarakta, bet principā, ja redze ir laba, nekas īpaši nav jādara. Un varbūt arī otrs gadījums, kad lēca ir, vai nu viņa ir ļoti duļķaina, vai nu viņa nemaz nav tik duļķaina, bet pacientam sāk parādīties miglaina redze. Jā, varētu teikt tā kā caur tādu, nu, tā kā viņš skatās, tā kā caur tādu dūmaku, ja? Un, protams, viens no tādiem būtiskiem simptomiem ir, ka rodās problēmas lasīt. Ja kataraktē neko nedara, tad vienkārši tā lēca lēnām apduļķojās, kamēr cilvēks neredz pavisam. Un tad, nu, protams, viņš noteikti atnāk pie acu ārsta. Bet tad vēl var kaut ko darīt? Principā kataraktu tā īpaši nokavēt nevar, bet ir jāsaka tas, ka, protams, daudz vieglāk ir kataraktu izoperēt tajā periodā, kamēr tā lēca vēl nav tāda galīga duļķaina. Jo, kā jūs redzējāt... es saprast, kurš ir tas mirklis, kad viņi vēl nav, kad man jāiet pie ārsta? Nu, faktiski nevienmēr mājas apstākļos to var izdarīt, un tāpēc jau arī mēs rekomendējam tomēr pacientam regulāri griezties pie acu ārstu, un regulāri tādā acu ārsta izpratnē nozīmē, ka līdz 60 gadu vecumam acu ārsts būtu jāapmeklē reizi divos gados, bet pēc 60 gadu vecuma, lai mēs varētu saulēcīgi noķert gan to labāko brīdi, kad operēt kataraktu, gan arī, protams, atklāt tādas slimības, kuras ir ļoti svarīgi saulēcīgi diagnosticēt reizi gadā. Pašreizajā brīdī mēs veicam optiskās koherentās tomogrāfijas izmeklējumu tīklenē, un ar šo metodu mēs varam noteikt potenciālās izmaiņas tīklenē, kas varētu iet runa par katarakts operāciju, kas varētu nākotnē ietekmēt pēcoperācijas redzes asuma iznākumu, jo mēs varam piefiksēt izmaiņas, mazākās izmaiņas tīklenē. Pašreizajā brīdī mēs nosakam redzes nerva šķiedru slānīti, kas norāda uz redzes nervu izmaiņām, kas varētu liecināt, teiksim, ja šīs izmaiņas eksistē, kas varētu liecināt par kaut kādām, ņemam zodiņu nost, par glaukomas esamību vai neesamību, par glaukomas potenciālo progresēšanu, par glaukomas ārstēšanas efektivitāti. Bet šajā gadījumā, tad, kad jūs noskanējāt manas acis, kas man tur notiek? Jūs gadījumā viss ir kārtībā. Ja jūs būtu mums katarakts pacients, mēs jums tā arī teiktu, ka kataraktu izoperējot, visticamāk redzes asums pēcoperācijas periodā būtiski uzlabosies. Šeit mēs veicām lēcas aprēķināšanu pacientam pirms kataraktas operācijas. Un ir svarīgi, ka to dara pirms operācijas un katrai acī savu aprēķinu veids, jo gan starp cilvēkiem, gan arī starp acīm var būt atšķirības tieši lēcas stiprumā, kas ir nepieciešams katram cilvēkam likt iekšā. Kas notiek? Ko jūs operācijas laikā darat ar to aci? Mēs viņu anestezējām. Tad es veicu divus tādus griezienus. Tas ir zem mikroskopa, jā. Un tagad es noņemšu priekšējo kapsulu, jā. Jo tā būs tā, nu, duļķainās lēcas
tā ir tā vaininiece, ja? Kas... Nu, vainīgi ir lēca, ja, bet lai es varētu izņemt to duļķēnu no lēca, man ir viņai jātiek klāt. Un tagad, lai varētu to lēcu izņemt, tad mēs viņu tā kā atdalam no tā. Redziet, lēca smuki atdalījās, es viņu tagad jau varu tā parutēt. Jo man ir svarīgi izņemt to lēcu, bet neizkustināt to kapsulas maisu, ja? Un tagad mēs to lēcu sašķēdīsim, ja? Jo mēs viņu caur to mazo griezienu sašķēdam un tā kā atsūcam, ja? Tā ir tā saucamā fako emulsifikācija, jo tāda lēcas izvilkšana, tas jau bija ļoti senos laikos. Pacientiem mēs liekam tā saucamo mākslīgo lēcu, un šo mākslīgo lēcu mēs faktiski varam izvēlēties, kādu nu pacients vēlas. Tad mēs parasti pacientiem jautājam, vai jūs vēlaties redzēt bez brillēm tālumā un lasīšanai lietot brilles. Taču, ja pacients ir ilgstoši strādājis, nu, piemēram, par grāmatvedi un ir pieredzis lasīt bez brillēm, tad uzgadījumos mēs dažkārt liekam arī tādu lēcu, lai pacients varētu lasīt bez brillēm. Un tad šim pacientam ir jālieto brilles tālumā. Kad var būt katarakta? Vai ir noteikts kāds vecums? Nu, principā jau lēca var apduļķoties jebkurā vecumā. Bet visbiežāk mēs sastopam tā saucamās vecuma katarakts. Un tāpēc arī šis katarakts skaits ir tik ļoti pieaudzis, ka cilvēki dzīvo aizvien ilgāk. Un faktiski, ja mēs dzīvosim, teiksim, 100 gadus, tad, protams, katarakta būs 100% operējuma operācija. Un arī šodien es gribētu teikt, ka visiem cilvēkiem, kuriem jau ir 80-85 gadi, viņu redze noteikti būtu labāk, ja šī katarakta būtu izoperēta. Tātad jūs teicāt, ka jums ir 92 gadi? Jā, ir. Ir. Jā. Kad jūs pirmo reizi pamanījāt, kad jums kaut kas nav kārtībā ar redzi? Nu, tāda miglaina, nu, tā kā nevar īsti redzēt. Adata nevar ievērt uzreiz tā, kā vajag. Un kad tas bija? Nu, kāds, nu, cik gadus? 10 atpakaļ? Pirms 10 gadiem? Nu, jā, nu, ar kreso aci jau sāku 12 gadus atpakaļ, ka man operēja. Nu, un tagad es sāku redzēt, ka man ar labu aci nav tā, kā vajag. Un pirms tiem 12 gadiem jūs arī profesori operēja lagarās? Jā, profesori operēja brīnišķīgi. Bet vai ir kaut kā nozīme arī iedzimtībai? Latvijā apmēram 20 līdz 30 katarakts operācijas norit arī tā saucamās iedzimtās katarakts. Tas nozīmē, ka bērns jau piedzimst ar kataraktu un līdz ar to bērnu gadījumā, šo zīdaiņu gadījumā ir ļoti svarīgi operēt viņu ļoti agrīni. Ja bērns kaut kādā veidā šķielē jau zīdainītas piedzimst vai viņam ir kaut kādas problēmas ar acīm, tad ir ļoti svarīgi griezties pie acu ārsta, lai konsultētu vai nav kādas problēmas ar acīm. Doktor, liels paldies par sarunu! Un es, skatītāji, jums gribu vēlreiz atgādināt, ka tas pat tiešām ir ārkārtīgi svarīgi doties laicīgi pie acu ārsta un pārbaudīt savu redzi. Mūsu stāsti šoreiz ir galā. Galvenais ir rūpēties par savu veselību. Un kā man šeit viens no labākajiem veidiem, kā to darīt, ir doties garās pastaigās dabā kopā ar ģimeni.